Tā ir žāvē brilles. Braucam sarkano augstāko punktu. Tikai 1,7 km augsts. Kurš ir plus mīnus tur tajā tālākajā spicītē. Braukšana ir 20 minūtes. Braucam lejā 3 minūtes. Paspēt iedzert un izgulēties. Bet ceršana ar kalniem apvienot nevar. Minks aizbrauc? Tev minks atkal. Galvenais, lai Tā, redzam. mums te visi kaut cik plus mīnus izskatās. Tāda ir apakšējā pirmā nogāze. Un te viss tagad vēl iet reku uz augšu. Izskatās tā lēzeni, bet tic man, ka nostājies šeit, tur nebūs tik lēzens. Tas mums izskatās. Pacēl uz loziņu. Es vajag aizrādz. Taču tāpēc ārā. Figu tu atradīs tagad ir ties priedēs. Braucam pa priežu galotnēm. Egļu, ne priežu. Skaitās vēl galdnieks, ne? Jā. Baigi tā vēta, tu viss iznesu, tas cik koka rētarītīgi ir lejā. Un tagad mēs visu šito lielo gabalu uz leju mauksim ar slēpēm. Tas ir tikai vidus, tas vēl nav viss. Nu, vēl neesam galotnē. Tas ir vienkārši 1,7 km kritums. Tas. Easy peasy. Mums profesionāļiem. Tagad mēs braucam augšā, tā mēs braucam. Nu, tur pa to sāniņu mēs močīsim lejā. Nav jau tik traki, cik izskatās. Tur, projām, tur kaut kur. Bet, nu, plus mīnus tur tā augšu spicīte, tur mēs nāksim lejā. Taisām slēdēm. Starp kokiem. Tā kā tramplīns, mums skaties, kilometru aizlidot. Nu, esam gandrīz pašā augšā. Tur kaut kur lejā mums jātiek. Iebrauksim tagad lītāt būdiņā. Cīm darījās patiņu paliek. Labi. Tad mans noviņas. Būs šeit gatavi braukt. Nu, tad noviņas piesniņas. Ja var izrauj man slēpēt. Paņem mans noviņas. Nu, sveram vajā. Esam ārā. Mēs tā bišķi noglumīsim laiku, līdz kalnos neviens cilvēks nav. Un tad mēs močīsim lejā. Vai ne? Jā. Šitie speciālie vagoniņi, kas iet uz pašu spicīti. Un tur ir galā pils, kur var pasēdēt, iedzert kafiju, uzēt kādu cepulu. Un kas drosmīgais var nošļūt uz diršas ap leju lejā.